Un šorīt arī turpināsim jau aizsākto tēmu par sausuma un karstuma ietekmi uz Latvijas lauksaimniecību un to, kāda veida atbalsts būtu visvairāk nepieciešams graudkopībā, lopkopībā, augļkopībā nodarbinātajiem. Uz sarunu mums pievienojas zemkopības ministrs Didzis Šmits un, protams, arī par pārtikas cenām. Jā, to daļu runāsim plašāk. Labrīt. Jā, labrīt. Es vispirms gribētu sākt ar atsaukšanos uz mūsu iepriekšējo sarunu ar Gunti Gutmanu no Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes priekšsēdētājs. Runājot par pārtikas cenām, veikalos, viņš ļoti tādu interesantu un pārsteidzošu faktu izstāstīja. Saņēmis vēstuli no konkurences padomes ar aizrādījumiem par to, ka viņš publiski ir runājis par pārtikas cenām. Un, viņa skatījumā tā ir vai nu pārprast demokrātija vai nu vienkārši vārda brīvības ierobežošana. Jūs kā ministra vērtējums šādai rīcībai no konkurences padomes puses? Man viņa pārsteidza, es drusku tā kā uz biržu vēl, kad ja tu esi kotēts biržā, tu nedrīkst mākslīgi kāpināt vai savu akciju vērtību. Es noteikti pārrunāšu jautājumu ar ekonomikas ministru, kuras padotība ir konkurences padome, tur kaut kāda, man liekas, būs kļūda tulkojumā, jo es saprastu tie tirgotāji, solīt cenu kāpumu, ja, nevis primāro produktu ražotāju. Tad tāpat no pārstrādātāja, primāro produktu ražotāju, ko pārstāv Guns Gutmans. Ja. Tā kā šeit, man liekas, ir pārspīlēts komerces noslēpums un savādāk cenu ietekmēšanas skatījums. Ja. Jā, bet nu, ja mēs runājam par pārtikas cenām. Tas ir viens no tiem interesantākajiem un varbūt arī fundamentālākajiem jaunumiem, kas līdzinājās sarunās iezīmējās, ir par to, ka liekam uz galda. Komerces noslēpums, ar ko mēs aizbildināmies, slapstamies šajā gadījumā. Es nezinu, vai tas būtu jūsu interpretācija vai skats jāceļ uz kaut kādu brīdi, jātransformē šī interpretācija, jādara citādāk, bet nākt klajā ar to, kurš kādu cenas pozīciju veido, lai varētu saprast, kāds uzcenojums tur ir nevis neatklājot. Kā ideja šo noteikti atbalstu, es uzskatu, ka komerces noslēpums ir diezgan svēts līdz brīdim, kad pastāv konkurence. Jā. Manuprāt, mums ir šobrīd acīm redzams jau gadiem, kad īsti mazumtirdzniecībā īpaši pārtikas produktos konkurence nestrādā. Ja var produktam uzlikt uzcenojumu 300% plus PVN un konkurēt, tas nozīmē, ka to spēlētāju tik maz un tirgus ir tik sadalīts, ka šeit kaut kāda iejaukšanās ir loģiski un nepieciešama. Tādā ziņā gribēju pateikt paldies Dobeles Zinovniekam, kurš atļāvās runāt publiski par šo 300% uzcenojumu. Un tas iemesls ir tāpēc, kā saka, tas arī paraugs citiem. Ja? To atļaujās darīt tie, kuri ir ļoti spēcīgi eksportā un kuriem Latvijas tirgus no pastāvēšana jautājums. Sagaidīt no kāda Latvijas ražotāja, ka viņš godīgi runās par viņiem uzliktu uzcenojumu, nozīmē rītdien nebūt šajos tirgotājos. Un kas vēl vairāk, tas vēlreiz parāda, ka mūsu konkurences mazumtirdzniecība pārtikā īpaši nedarbojās šobrīd. Es zinu, ka konkurences padomē pēda šobrīd 5 produktu grupas, kā šī uzcenojuma veidojās. Sagaidīsim, es saprotu, secinājumi būs pavisam drīz, sagaidīsim tos. Es noteikti esmu pēc definīcijas brīvs tirgus atbalstītājs. Man nepatīk, ka valsts sāk kaut ko regulēt. Bet atvērt cenas, nevis regulēt viņus. Tur dažreiz ir pārpratums, ja, kad valsts varētu sākt regulēt pārtikas cenas veikalos. Tur es to es uzskatu par nepareizi. Tā ir tāda padomju savienība, kur atgriezties, es domāju, neviens mēs nevēlamies. Bet tas, ka konkurences nestrādāšanas apstākļos mēs varētu parādīt to patieso ainu, es domāju, tas ir simpātiski ideja. Zemnieku saimnes priekšsēdētājs Lāzdiņa kungs šorīt no rīta arī mums runāja par šo tēmu. Teica, ka ļoti interesanti Latvijas tirgotāju asociācija vakar paudus. Nu, varbūt, ka pienāca laiks tādām ekstrēmākām sarunām visiem kopā. Vai tas ļauj secināt, ka līdz šim nozares nu, kā publiski ir runājuši, bet nu, tā pēc būtības nav ķērušās? Nu, tas ir tā kā runājuši viņas ir, bet piemēram, nav nekāds noslēpums tirdzniecības tīkls Rīmī. Gan preču piegādātājiem, gan arī man, kā ministram, teikuši, mēs esam gatavi runāt par visu, par jebko, tikai ne par mūsu uzcenojumu politiku. Ja. Līdz ar to var jau runāties, ja, bet, ja nerunā pēc būtības, tad tā saruna ir bezjēdzīga. Es domāju, ka mēs esam patiesībā vienā tādā tiešām lūdzuma brīdī, kad, ja, teiksim, man neuztrauc, ka uzliek uzcenojumu 300% kamamberu sienam vai franču šampānietim, bet, ja tādu uzliek, grūbām un putrējumiem vietējai ražojumi, ja, kas ir pamatkrosis ļoti daudziem cilvēkiem Latvijā. Tad tā nav normāla politika. Tā nav arī patriotiska politika pat valsts, kurā tu esi kā tirgotājs. Es nevaru iedomāties Francijas tirdzniecības ķēdi, kur dominētu importu produktu. Nezinu, spāņu, itāļu vīnu, tādu nav. Ja, tā arī ir attieksme. Mēs paskatīsimies, kā Igaunijā notiek. Igaunijā piena produktos arī Maksims tirgos, kas ir dominē Lietuvas, Igaunijas produkts atvainojas, pat ne Lietuvas. Tā ir tāda kompleksa lieta, kas ir
jāliek galdā nevēlēt arī mans priešlikums, lai arī zemkopības ministrija par tirdzniecības politiku tieši neatbild, ja, bet mans priešlikums bija par šo te un rudenī saima tas likumprojekts ies par lielveikalu, kā saka, ne tikai lielveikalu, lielu tirgotāju, es runāju arī par maksimumam rimī, kas rāpus lieliem tirdzniecības centriem, par viņu darbu ierobežošanu, laika ierobežošanu, teiksim, svētdienās. Tikpat labi ir darbdienās, kad tas ir ļoti daudzās pasaules valstīs. Ja tu sacīt, ka var tādu draudu mehānismu kā tā. Es redzu to arī, nē, nu, tas nav šāviens gaisā, ja. Ja mums ir labāk risinājumi, liekiet viņus galdā. Ja nav, tad šis ir jānoved līdz galam. Jo faktiski tā ir tirgus diversifikācija. Tajā brīdī, kad ir kāds laiks, kurā šie lielie tirgotāji, kas nenodrošina konkurenci, netiek galā, parādās vieta jauniem spēlētājiem, parādās vieta mazākiem veikliem, parādās vieta tirgiem, parādās daudz citas lietas. Mēs varam to redzēt tajās valstīs, kur tas ir, piemēram, Francija, ja tagad nesen, 2 gadus atpakaļ Polija ievies. Tam ir pozitīvs saks, ne tikai ekonomisks. Šo pašu lielo ķēžu pārstāvu izteikumu, ka tieši darba laika samazināšana, līdz ar to pieejamības mazināšana, patiesībā tikai vēl celšot cenu. Viņu pieejamības mazināšana, jā. Nevis citu pieejamības mazināšana. Un tas nozīmē, ka tajā brīdī, lai lielais tirgotājs, nē, tos godrāt, tajā brīdī, ja pieņemsim, svētdienās lielais tirgotājs ir ciet un ir dominē mazie tirgotāji, tirdziņi savādāk, lai lielais tirgotājs dabūtu pie savus klientu sestdienā, kas klienti, kurš iepirksies nākošajā nedēļā, viņam acīm redzot, būs jāpiedāvā interesants cenu piedāvājums. Jo pretējā gadījumā tas cilvēks svētdienā ies uz savu mazo veikliņu stūru. Ja, tas ir izrauc tādā no kontekstā, tiks, ja mums būs mazāks tirgus, tad tirgus būs mazāks. Nē, jums būs mazāks tirgus. Tirgus paliks tāds, kāds viņš ir. Cilvēki bez biksēm nesteigās un pieni būs padzēruši. Tas ir pilnīgi skaidrs jautājums, ir, kuru viņi būs nopirkuši. Vai pat tiešo no zemnieka, vai no mazas tirgotājas stūra. Jā, nu viens ir šis jūsu ierosinājums par darba laika ierobežošanu, vai šobrīd gaisā virmo arī kādas citas idejas, un vai esat, piemēram, es nezinu, ar ekonomikas ministriju runājuši? Piemēram, mums bija tādas pāris sarunas ar finanšu ministru, kuru šis jautājums uztrauc varbūt nedaudz citā leņķī par inflācijas lielumu, un, jo patiesībā pārtiks inflācija šobrīd zem visu inflācijas augšu. Ja, ministrs izteicās, ka arī šis te īrijas versija par regulātoru ir izskatāma kā opcija. Es tur neesmu liels patriots, bet tieši tāpatās, kā ar veikalu svētdienās vēršanu ciet, ja, šie ir instrumenti galgalā. Nu, ja mums nemainās situācija plauktos ne cenā, ne Latvijas produktu pieejamībā, nu, mēs paturam tiesības, kā saka, par sveku un krūpēties. Ja. Bet cik jūs saskatāt, teiksim, arī gan savus ministrijas vadītājus, gan arī visas valdības līmenī, valdība gan pašlaik tādā pārtraukumā šajā konkrētajā brīdī. Cik strauji virzīties, lai šis atklāto kāršu spēlēšanas princips varētu sākt darboties? Nu, citējot iepriekš minētos lauksaimnieku pārstāvjus. Dušiem pavisam būtu labi, ja mēs būtu maksimālā skaidrībā ar valdību kopumā līdz vasaras beigām. Jo, ja tu gribi būt stingrs pret šādā politikā, tev jārada pārliecība, ka tu pats esi pietiekami, kā saka, stingrs, un tu savus, kā saka, solījumus, ja tā var teikt, spēj pildīt. Ja. Es domāju, ka arī pateicoties tādam dobelzinoniekam, pateicoties lauksainieku organizācijām, šis temats šodien ir dienas kārtībā ļoti augsts. Ja. Un katrs cilvēks to redzēt veikalā. Līdz ar to, savā ziņā pozitīvs spiediens šeit rast risinājumus, gan valdībai kopumā, gan man kā ministram, gan ekonomikas ministrē, ir visai augsts. Ja. Un tas ir labi. Ja. Politiķi bieži vien kustās, tad, kad viņi sajūt šo spiedienu, man ieskaitot. Ja. Starp citu, vai cilvēkiem sabiedrībai kopumā arī būtu varbūt jādomā par kādām tādām pilsoniski aktivitātēm jūtamām, redzamām, arī veikalniekiem redzamām. Mēs sapsit domājam par tādām akcijām. Es pats kādreiz 15 gadus apakaļ bija tāda akcija Nepērc svešu, kur mēs skaidrojām šo, kā tu var palīdzēt valstī, nopērkot savu produktu. Ja? Cik, piemēram, nopērkot piena paku no Lietuvas, nauda paliek Latvijas ekonomikā, tur nepaliek gan iznekas, un cik nauda paliek gan izvē visa, ja nopērkot Latvijas produktu. Patiesībā, izdarot izvēli par labu Latvijas produktam, mēs izdarām izvēli par labu Latvijas ekonomikai, savam kaimiņam, kurš varbūt strādā piena uzņēmumā, kurš slauc govas un tā tālāk. Mums ir būtiski saglabāt savu naudu Latvijā. Un arī, ja mēs runājam, un tāpēc ir eksports ļoti būtisks, lai mēs atvestu ārvalstnieku naudu uz Latviju. Lielveikali, mazuma tirgotāji, beigalā, viņi diezgan spēcīgi pielāgojās arī patērētājiem. Būs patērētājs spiediens pēc savām precēm, viņi sekos. Jā. Nu skaidrs.
Vēl viens jautājums, ko obligāti mums ir jāpavaicā. Mēs šorīt runājam par Eiropas komisijas noteiktu atbalstu lauksaimniekiem, kas ir paredzēts Latvijai. Šī sadaļa nepilna 6,8 miljoni. Lauksaimnieku organizācija pārstāvi norādīja, ka faktiski jēga būtu runāt tikai tad, ja valsts izmanto arī savu iespēju vēl 200% klāt līdzfinansēt, palielināt šo kopējo finansiālu atbalstu apjomu. Cik jūs varat jau konkrēti sacīt, solīt, ka tā tiks izdarīts un ka būs šie sumāri, nu vismaz tad 18 aptuveni miljoni, ar ko var sākt, lai Mēs noteikti, kā Zemkopības ministrijas valdība šādu lēmumu virzīsimies, un mums pēdējā krīzes padomas sēde, kur mēs ieslēdzām šo katastrofas režīmu lauksaimniecībā, nu, no premjera attieksmes savādāk redz, ka šim būs atbalsts. Tas, kas te ir būtiskākais, šī nebūs kā helikoptera nauda. Ja? Šai jābūt ļoti, ļoti mērķētai. Tas, protams, vienmēr sarežģīti, taisnīgi un efektīvi reizē rīkoties, bet izbārstīt šo naudu vienkārši uz galviņām nedos, nu, nepalīdzēs nevienam. Tad viens jautājums ir dabūt šo naudu apjomu, otrs izdomāt kritērijas sadalībā. Tieši tā, tur būs liels darbs kopā ar lauksaimnieku organizācijām, bet mums ir pozitīva virzība. Pa priekšu jāsaskaita visu, mums ir piens, mums ir sausums, mums ir salnas. Ja? Salnas tūlīt būs saskaitīts, faktiski hektāros un saimniecības ziņā tas ir saskaitīts, tie virs 2000 hektāru un virs 200 saimniecībām. Auļkopība, lobarība? Tas ir par salnām runa. 31. jūlijā būs precīzi redzami tie zaudējuma apjomi. Šobrīd ir skaidrs, kāda saimniecības skaits un kāda hektāra. Graudi, protams, būs vēlāk. Skaidrs, ka arī šī naudas piešķiršana un pārdale ir nav rīt uz brokastīm, tā būs Eiropas nauda ienāk septembra beigās. Pārējo mums pieliekot klāt, skaidrs, ka mēs runājam pa vēlu rudeni, kur mums būs dati, kā, kur mēs šo daram. Ja. Būs arī svarīgi, mēs skatāmies banku sektorā, kāda ir reālā situācija ar kredītiem un finanšu pietiekamību. Valsts ieņēmuma dienas jau ir nācis pretīm, tāpēc tas katastrofa lēmums bija. Mēs esam, manuprāt, uz šobrīd izdarījuši maksimumu no tā, ko var izdarīt. Tagad mēs saskaitīsim datus. Ja. Skaidrs, ka tur pateiz durvīm ir nākamā gada budžeta jau pieņemšana. Attiecībā uz kredītprocentu līdzmaksājumu vai apdrošināšanas polišu līdzmaksājumu pieaugumu, ko mēs redzam jau kā ļoti būtisku virzienu, tas varbūt pat vairāk nākamā gada budžeta jautājums. Skaidrs, ka tur būs arī pretī visādas cits vajadzības, bet es nekad neesmu bijis tāds, kurš uzskata, ka mums ir tikko kā kāda maza krīze jāsāk bārstīt naudu, jo krīze ir priekš tā, lai kāds arī no tirgus aiziet, kas ir neveiksmīgāks un kāds palikt stiprāks. Bet šis gads objektīvi, ja mēs saskaitam trīs krīzes reizē lauksaimniecībā, viņš ir tāds, kur šī palīdzība vajadzība. Galvenais ir un nevis kompensēt negūtos ieņēmumus, bet nodrošināt situāciju, kad krīzē beidzoties mēs neesam palikuši vājāki. Ja, varbūt mums nesanāks šoreiz palikt ļoti stiprākiem, bet lai mēs neesam palikuši vājāki un spējam savus laukus apgūt un to pievienoto vērtību iedot. Viena graudkopība mums ir miljards gadā, ja, ja mēs skaitam no naudas apjoma. Ar ilgtermiņu skatu sabalansēt, lūkojoties uz nozēru pavisam noteikti. Paldies par sarunu. Mums jāsaka šorīt noteikti temats, kā jūs sacījāt sevišķi par pārtikas cenām karsts un augstā dienas kārtības spicē arī sabiedrībai. Noteikti arī sekosim tam līdzi. Paldies. Paldies. Zemkopības ministrs Dīdze